Manā bērnībā man ļoti patika lasīt tieši Daina literatūru. Es pat piedalījos agrāk, bija tādi vai ne lasīt priekš konkursi bērniem. Tas bija ļoti patīkami, vai ne? Tās ir manas atmiņas, jo dažādu iemeslu dēļ ļoti daudz grāmatas ir bijušas mani labākie draugi, vai ne? Kādos brīžos. Jā, tad lasīt priekš, un tad, kad bija operācijas, man ir bijušas diezgan daudzas operācijas, tad es ļoti daudz lasīju. Man ļoti patika, piemēram, grāmata Džeina Eira vai Harija Potera visas daļas. Arī esmu bērnībā izlasījis pasakas. Jā, ļoti daudz, gan vasarās ārā, pagalmā, jo mēs agrāk dzīvojām laukos ar ģimeni. Gan pēc tam Rīgā, pēc skolas. Un tad universitātes laikā, protams, mūsu attiecības pārtrauka nedaudz. Jo ienāca akadēmiskā literatūra. Vai ne ar lasīšanu? Nē. Bet ar akadēmisko literatūru, kas bija ļoti daudz un kas noņēma to vēlēšanos pēc tam vēl papildus lasīt. Tā ir literatūra. Bet tad pēc bakalaura studijā tas nāca atpakaļ. Jā, tā kā viņa veidīgi. Nu, zin kā, daiļliteratūrā var atpūsties. Vai ne? Ja to lasa tikai kā nu, kā tādu veidu, lai aizietu citā pasaulē. Tad tajā var atpūsties. Savukārt akadēmiskā literatūra pieprasa iedziļināšanos. Ļoti lielu iedziļināšanos. Ja tu jautā par tādām konkrētām grāmatām, tad es dotajā brīdī neatminos, kas bija tā, kurā grāmata, kas atveda atpakaļ lasīšanā. Viena no tām noteikti ir Bībele. Jo tad, kad es pievērsos kristietībai, tad es sāku lasīt Bībeli, vai ne, un līdz ar to aizgāja arī citas grāmatas, cita kristīgā literatūra. Un tad tas jau pēc, jau tagad tas ieflūna arvien vairāk daiļliteratūrā. Jā, bet man vienmēr ir bijusi tā tendence lasīt vairākas grāmatas uzreiz. Un tad ilgi es domāju, ka tas nav normāli, ka ar mani kaut kas nav kārtībā. Bet tad es vai ne, arvien vairāk saprotu, ka ir vēl cilvēki, kas tā dara. Un ka tas ir okei, vai ne, no rīta kaut ko citu palasīt, vakarā lasīt kaut ko citu. Un tā man vienmēr ir, gandrīz vienmēr ir, kad es trīs grāmatas vienlaicīgi, ko es lasu. Un reizēm arī pabeidzu. Ja tā grāmata ir ļoti laba. Tad pēdējā laikā, kad es sāku pati rakstīt, es pat ierakstīju Facebook grupā viena lasītājiem, lai man iesaka grāmatas ar invaliditātes tēmu, kur būtu apskatīt šie narratīvi par šo cilvēku dzīvēm. Un tad tāda pēdējā laika favorīta grāmata ir amerikāņu autori Hanja. Un viņai ir sarežģīts vārds, uzvārds, ko es ar savu valodu nemaz necenšos izrunāt. Bet grāmatas vārds ir mazliet, nosaukums ir mazliet dzīvības. Bet es atceros, ka to grāmatu es dzīvoju tā līdzi.
jo tajā bija ļoti daudz par ciešanām. Un to, kā tās ciešanas veidoja to cilvēku. Un tad es sapratu, ka ir grāmatas, ko pirms miega nevajag lasīt. Un tāpat vien ir grāmatas Intijas stāsts, kas bija nākamā, ko es lasīju, kas bija balstīta uz patiesiem notikumiem. Un par meiteni, kas zaudēja cīņā ar vēzi. Jā. Tāda veida literatūra. Diemžēl šajos narratīvos pārsvarā ienāk ļoti daudz sāpju, kas nav slikti, jo sāpes mūs veido un sāpes palīdz veidoties mūsu personībai. Bet man gribas vairāk cerības. Nē, jo ir arī cerība tajā savādākajā dzīvē. Jā. Varbūt tas arī bija tās pamudinājums rakstīt. Nē, jo gribas cerību. Zenta Mauniņa vai ne, kas ir klasiski, ko es arī esmu palasījis. Bet viņai ir abas šīs te puses, vai ne? Gan sāpīgā, gan reizēm dzīvespilnā. Jā. Un tad ir arī tāda grāmata, kurā man patika labāk, varbūt pat kā izrāde, ir puika, kurš redzēja tumsā, kur no grāmatas var vairāk saprast. Jo izrāde parāda, manuprāt, tā vienpusīgā. Savukārt grāmatā rase izstāsta vairāk, es vairāk varu saprast arī to mammu. Jā. Jā, tad pēdējā laikā ir bijuši šāda veida grāmata. Un saprast, cik daudz arī mums Latvijā ir pieejami narratīvi par savādāku dzīvi, vai ne? Savādāku skatu. Un piemēram, Rasas grāmatā, puika, kurš redzēja tumsā, viens no viņas plusiem ir tas, ka viņai ir saistība ar šo te pasauli, vai ne? Un tas viņai ļauj vēl autentiskāk stāstīt. Jo bieži vien iestāsta cilvēks, kurš nav bijis saskarē vai nav pats piedzīvojis šo te dažādību. Viņš stāsta no tā, kā viņam liekas, kā ir. To piemēram varēja just tajā Sintīs stāstā, kur arī bija daudz. Varēja uzdot jautājumus, vai pati Sintija tā būtu teikusi. Kas nav slikti, atgal jau uzrakstīti bija ļoti labi un patiesi no autoras perspektīvas. Bet vai tā bija Sintijas perspektīva, tur vēl varētu uzdot jautājumu. Nā, bet no autoras izcili. Atkal. Jā. Tāpēc arī ir šim te, manuprāt, jābūt šim te sarunām vairāk. Jā, ja izvēlās rakstīt. Piemēram, tas, ko es ļoti novērtēju, ir teikt, ka tas bija Ventspils rakstnieku mājā. Marlēna Zvaigzne uzaicināja uz interviju un atnāca pie manis. Mums bija intervija. Viņa nevis nopublicēja pati, vēl nav nopublicēts, bet viņa atsūtīja man to rakstu un teica, tev ir pilnīga brīvība labot. Nā, vai ne? Jo, un tas ir ļoti, ļoti forši.
Jo tas nozīmē, ka viņa ciena to, ka mūsu viedokļi, lai gan viņa ēnī ir saskani ar invaliditāti, ka viņa ciena mani un ka viņa grib izzināt. Un man liekas, tas reizēm pietrūkst. Sevišķi mēs runājam par žurnālistiku un cilvēku ar invaliditāti atspoguļojumu medijos, kas ir vēl viena tēma, kurā mēs varētu aizplūst. Un tad es sāku patiesībā, man vienmēr ir patikuši gani domraksti. Un man esmu rakstījis ļoti daudz. Tejos vai nevai sevis analizēšanā, psiholoģijā. Tiešām man ir rakstīt ļoti daudz. Un man ir pamatskolas, pamatskolas un ne vidusskolas. Skola, vidusskolā ir psiholoģija. Viņa man mūžīgi rakstīja tā skolotāja, ka es būšu lieliski psiholoģi. Nu, nā, viņas vēlmas nepiepildīja. Nu, nā, bet jā, un tā rakstīšana vienmēr ir palīdzējusi. Nu, kaut kā ieiet sevī un arī iziet no sevis un izsapņot kaut ko. Un savukārt tā pa jokam es sāku rakstīt. Tā varētu teikt pa jokam, tad, kad mums mēs nodibinājām steju kustību 2020. Gadā, kas ir kustība par cilvēku un invaliditāti iekļaušanu kristīgajā kopienā un sabiedrībā. Tad mums radās ideja rakstīt, taisīt postus Facebookā ar maniem elfas stāstiem. Un mani elfas stāsti ir dažādi kuriozi vienkārši, ko nākās piedzīvot esot ceļā ar elfu. Tad ir tur, piemēram, kā viņa izvārdās pēķē un kā es viņu stradīju tualetē mazgāju, vai ne? Un mēs tam tā tualeti izgadījās tik briesmīgi, ka nebija kaut pēc tam pašai ieiet. Jo es viņu ar došu biju mazgāju, viņa bija melna. Nu, piemēram, tādi, vai kā viņu botāniskajā salaspēles botāniskajā dārzā izdomā, ka viņa iespeldēties. Tajā dīķī un vienkārši ielēt. Nu tā, un tādā aizraušanās rakstīšana sākās, un tā es rakstīju katru nedēļu tos stāstīņus īsus. Ļoti, nu tā. Un tad tā rakstīšana vienmēr ir bijusi arī klātesoša stand-upos. Nu tā, vai ne, jo stendamos jāraksta stāstiem, bet tam viņas vai nu pilnībā, vai nu improvizējot izstāstos skatavas. Nu tā, tas bija tas sākums. Un reizēm tie elfas stāsti vai tie stendamas tā paņēma vairāk nekā liekam vajadzēja. Nu tā. Jo es papildus vēl studēju, vai ne, man vairāk piesaistīja tie radošie teksti, jā. Jā. Jā, un tad pagājuši gan ap decembri es Facebookā redzēju Ingas Žalodas reklāmu par kursu, vai ne, un tad es pieteicos tam. Un nevis kursu, bet vienu lekciju, vai ne? Un es domāju, pieteikšos par radošo rakstniecību. Nezinot neko, kas tur būs. Man bija sajūta, ka man ir jāpiesakās. Un es pieteicos. Un pēc tam Inga piedāvāja gadu garu kursu. Ar tikšanos divreiz mēnesī, ar rakstīšanu, ar lekcijām, uzdevumiem. Un man atkal bija sajūta, ka vajag pieteikties. Un ideja. Man radās ideja par to,
ko varētu rakstīt tajā kursā, jo tā kursa mērķis bija uzrakstīt grāmatu. Nu, tā nekā bija ideja, un viss salikās kopā ļoti skaidrs. Ilgi nevarēju saprast, kā man to stāstu izstāstīt, jo es negribu rakstīt autobiogrāfiju. Tiešām negribu, jo es negribu pieminēt cilvēkus, negribu nolikt cilvēkus dārdā situācijā. Un tad Māra Zālīte patiesībā ar saviem diviem biogrāfiskajiem romāniem palīdzēja. Pieci pirksti un paradīzes putni patiesībā palīdzēja ieraudzīt, kā var rakstīt romānu par savu pieredzi. Konkrēti nerunājot es personā. Un ja tu raksti, tad ir arī jālasa. Nā, man liekas, tas ir neatņemama sastāvdaļa, jo rakstnieks nevar nelasīt savādāk tava valoda. Viņa nepilnveidojas, tu neiegūsti savādāku skatījumu vai tik plašu to skatījumu, to tvērienu. Un es ļoti priecājos, ka rakstot savu grāmatu, kurā ir arī kristietības elementi, no saviem līdzbiedriem manā kursā. Es esmu saņēmusi atsauksmes, ka ir cilvēcīgi runāt, un manuprāt, tas ir jebkuram cilvēkam, kas saistīts ar kristietību, un lielākais kompliments. Nu tā. Un runājot par grāmatām, jā, es ņemtu līdzi, pašlaik kā tu minēji Bībeli, tad mieru piestāt. Noteikti paradīzes putnas un biedas pirkstas, lai varētu atsaukties, vai ne? Un Inga Žoludas stāstu krājumu. Nekas arī māca to, ka es vairāk lasu, lai jau tīri. Nu, tehnikas ziņā, lai vai nepaskatītā. Un es jau esmu Ingai arī rakstījusi, ka patiesībā tas to arī lasīšanu ir bišķiņā mainījis, vai ne? Jo nē, vairs nelasu tikai kā izklaidi, patiesībā grūti, ne kaut ko kā izklaidi tikai palasīt. Bet arī skatoties, ko varētu pielāgot sev vai paņemt priekš sevi. Bet rakstīšana noteikti ir terapija. Manā gadījumā pilnīgi noteikti, ja es esmu izrakstījusi kādas lietas no sevis ārā, nomainījusi sižetu, kā tas ir noticis un kā es gribētu, lai būtu noticis, vai ne? Un tas ir ļoti palīdzējis iet uz priekšu un ieraudzīt, ka patiesībā no manām sāpēm var izveidoties skaists stāsts, kas ļauj citiem ieiet citā pasaulē. Tad tā kā paskatīties uz piemēram fizioterapiju savānā vai uz baznīcu savānā, uz ķermeni galu galā savānā, par ko būs prozas lasījumos mans lasījums. Jā, tā kā nekas mūsu dzīvēs, tā rakstīšana ir ļāvusi saprast vēl vairāk. Arī es vispār ticu tam, ka mūsu dzīvēs visam ir mērķis, un ka Dievs to vārdā ir noteiktu mērķi. Līdz ar to tā rakstīšana ir tāds vēl viena nozare, kura ir ļāvusi saprast, kāpēc
ir jāpiedzīvo tas, kas ir jāpiedzīvo, un kā var dot uz priekšu. Vai ne? Tas mācības un arī to cenību. To cenību, ka arī šādā dzīvē, kas var likties citiem grūta, reizēm nesaprotama, bet ka tajā Dievs iedot cenību, ne ka tajā ir cenība, un ka patiesībā ratiņkrēsls var kļūt par tādu lielu mikrofonu. Vai ne, jo ir lietas un vietas un arī rakstīšana, kura ļauj cilvēkiem ieraudzīt savādāk, un kur cilvēki klausās, kad viņiem ir jāieklausās, ja rakstīšanā balsi nedzird vai ne, un to nemainās tā intonācija, tad, piemēram, uzstājoties, cilvēkiem nākās ieklausīt. Vai nu viņi ieklausās, vai nu viņi neko nesaprot. Vai ne, tāpat ir vienmēr arī ar studentiem, vai nu viņi dzird un nokārto ieskaiti, vai nu nedzird un nenokārto, vai ne. Un tad viņiem ir jāieklausās. Bet balsī, kas izklausās savānā, nu tā, bet kur arī var tikt lietot, ha? Vai rakstīšanu, kas ir savādāka, bet kur arī var nest cenību.